Re, viss ēters ir te! Anatolijs Cīrulis Ukrainas pierobežā pārliecinājies, ka drēbju un ēdienu bēgļiem netrūkst. Simtiem cilvēku katru dienu atved pārtiku, higiēnas preces un arī citas lietas. Arī gala mērķu netrūkst. Desmitiem labas gribas cilvēku no visas Eiropas tur rokās plakātus ar savas valsts nosaukumu, lai kara bēgļi var pieņemt lēmumu, kur doties tālāk. Taču pārsvarā ukraiņi izvēlas doties pie saviem radiem uz Poliju vai Vāciju. Un būs ciņi, kas dodas pakaļ Latvijas braucējiem atgriežas pustukši. Plašāk aiz Kīnas reportāžā. Šobrīd esmu Šefčovičā, būs netālu no Ukrainas robežas. Šeit ir Tā šajās dienās izskatās Polijas robeža ar Ukrainu. Šos katrus filmējis Anatolijs Cīrulis. Viņš devās pakaļ bēgļiem, kuri gribēja nonākt tieši Ventspilī. Formāli es neesmu Ukrainas pilsonis, bet savā pārliecībā es tāds esmu. Tie man brāļi un māsas, kas tur un man reāli dzīvo radi, brālēn, māsītis. Uz robežas redzētājs liek domāt, ka palīdzības sniedzēji tur uz vietas pietiek. Te ir drēbītes bērniem, te ir higiēnas. Visu cieņu poļiem, visu cieņu poļu tautai. Tur izdarīts viss, nu, maksimāli, ko šajos laikos uz ātro var izdarīt, organizēt tā cilvēku, nabaga cilvēku pieņemšana. Tur ir laukums ar teltīm apkurināmām, un kur var iet cilvēki apsildīties, nomazgāties, ēdiens, siltais, zupiņas, nu, viss tur ir. Tajā pat laikā burtiski notiekot tāda kā sacīkste, kurš uzņems bēgļus, kuru valsti viņi izvēlēsies. Pieņem bēgļus gribētāji, kas ir cilvēki nu, pār pa simtam vismaz. No visas Eiropas. Es tur satiku, sākot no Norvēģijas, Zviedrijas, Somijas, Itālijas, Šveices, Austrijas, protams, Vācijas, pašu poļu, tos cilvēks, kas grib pieņemt šos bēgļus savā zemē. Anatolija tētis ir ukrainis, bet, kad piedzima Anatolijs, padomju pasu galda darbinieks izlēma, ka tēta uzvārdu Ciruļs dzimušajām puisītim nevajag, un dzimšanas apliecībā ierakstīja Cīrulis. Ja viņš būtu gados jaunāks, viņš tagad nestrādātu par bēgļu šoferi. Viņš karotu Ukraiņu armijā pret okupantiem. Es pat cilvēku pat negribu saukt, tas ir radījums ar nosaukumu Putins, nu, lai viņš saprast, ka viņam beigas. Ja mēs visi palīdzēsim, tad viņam būs beigas, nu, jebkurā gadījumā. Tam suns viņš arī nav, viņš ir radījums. Nu, ko vēl lai pasaka? Nu, visiem jāpalīdz, cik vien viņa spēkos un iespējās ir. Visiem šobrīd jāpalīdz Ukrainai. Aizkustinoši bijis saņemt ziņu no bēgļu uzņēmējiem Ventspilī. Ģimenes esot iekārtojušās un mīļi sveicina savu šoferīti. Aija Kīncēns, Kupčs, Latvijas televīzija.